Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam Ukraiņu bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments. Turpinam par liecinieku traumu. Un jāsaka, ka liecinieku trauma parasti rodas tad, kad ir darbs emocionāli smagā vidē. Reizēm literatūrā tiek lietots jēdziens emocionāli toksiska, jeb indējoša vide. Šāds darbs emocionāli smagā vidē var papildus ārējiem faktoriem radīt intrapsihiskas izmaiņas, kā liecinieku traumu, kas palielina izdegšanas risku. Tādēļ ir svarīgi spēt pazīt izdegšanas riskus pēc to pazīmēm, izprast izdegšanas procesu un atrast veidu, kā atjaunot jeb dziedināt sevi. Atkārtojot iepriekšējā sesijā nosauktos praktiskos padomus liecinieku traumas gadījumos, kas rodas strādājot ar traumatisku pieredzi guvušiem klientiem, par pamatu uzdevumu uzskatāma drošība. Tomēr pašreizajā situācijā specifiskais ir tas, ka palīdzību sniedzam cilvēkiem, kuriem traumatizējošs process turpinās. Ukrainas bēgļiem karš viņu dzimtenē turpinās. Viņu tuvinieki ir apdraudēti, vai par viņu drošību vai dzīvībām nav zināms. Nākotne nav prognozējama un zaudējumu radītās ciešanas ne tikai ir tikko sākušās, bet zaudējumi turpinās, palielinās un ir neprognozējami draudi, ka vēl palielināsies. Ciešanas rada ne tikai notiekušais, bet arī draudi un neprognozējamība. Tādēļ par fizisko drošību un emocionālā drošuma izjūtu iespējams gādāt tikai ikdienas kontekstā. Tā kā saskarsme ar traumatizēto klientu atkārtojas un traumu fiziski nav iespējams pārstrādāt, arī palīdzētājs ar traumas stāstu, zaudējumu, draudiem, nedrošību ir saskarsmē katrā jaunā tikšanās reizē. Par traumu, ko radījis drošības zaudējums, var runāt divos līmeņos – vērtību, jeb ontoloģiskajā līmenī, un ikdienas, jeb ontiskajā līmenī. Vērtību, jeb ontoloģiskais līmenis, tā ir sastapšanās ar fundamentālām esības struktūrām, mirstīgumu, neizbēgamu esamību laikā un telpā, konkrētā vietā vai konkrētā laikā, cilvēka neatdalamā saistība ar citiem cilvēkiem un ar pasauli kopumā, nepieciešamība uzturēt savu ķermeniskumu, emocionālā izolētība, izvēles un atbildības neizbēgamība, un arī brīvības un trauksmes neizbēgamība. Sastapšanās ar šo vērtību apdraudējumu var radīt jēgas zudumu, pamatdrošības ievainojumu vai sabrukumu un ikdienas drošības izjūtas pazušanu. To var izjust ne tikai traumu skartais palīdzības lūdzējs vai jeb saņēmējs, bet arī palīdzības sniedzējs, kura vērtību apjēga tāpat ir zaudējusi stabilitāti. Īpaši apjēga par cilvēka mirstīgumu un dzīvības vērtību, un izjūtu par to, ka izvēlei un atbildībai būtu jābūt neizbēgami saistītai. Tas ir, ja kāds nesodīti pārkāpj robežas un iznīcina, tad ontoloģiskā, ja vērtību drošība šajā pasaulē ir zudusi. Ikdienas, jeb ontiskais drošības līmenis izpaužas kā spēja sajust šo pasauli kā draudzīgu, mājīgu vietu. Tātad vismaz savā ierobežotajā ikdienas funkcionēšanā savu personisko vērtību garīgajā telpā būtu jābūt drošībai. Tas ir jābūt drošuma izjūtai par pašreizējo brīdi, kurā fokus ir vērsts uz ikdienišķajā rūpēm par sevi, tuviniekiem, līdzcilvēkiem. Tādēļ apziņa, ka blakus ir līdzcilvēki ar līdzīgu individuālo jēgu un vērtību apziņu, ir svarīga gan palīdzības saņēmējam, gan palīdzības sniedzējam. Vienlaikus prātam ir jābūt aizņemtam ar ikdienas domām, darbībām un izjūtām tā, ka iespējama
fundamentālo esības struktūru, jeb ontoloģisko drošības jautājumu neapzināta izstumšana no sajūtošās apziņas. Ja cilvēks stāsta ne tik daudz par savām izjūtām un attiecībām ar citiem, bet arī par šausmām, par to, kā tajā brīdī izmainījusies visa pasaule, tas ir ontoloģiskā drošība, ir zudusi, tad nežēlīgā patiesība ir pārpludinājusi viņa kā stāstītāja apziņu. Nav iespējams vienlaikus pieņemt tuvu cilvēku nāvi un savu izglābšanos, iepriekšējās dzīves sabrukšanu un iespēju turpināt priecāties par pašreizējo, draudus un nenoteiktību nākotnē un zaudētos sapņus vai bijušo drošību. Esamība tiek sašķelta starp pārliecību un realitāti, vajadzību ticēt nākotnē un šodienas izdzīvošanu, iespēju izpaust savas bailes un dusmas un nepieciešamību nejust tās, lai nejust arī ciešanas. Tad šī ir trauma ontoloģiskā līmenī, un palīdzētāja uzdevums ir ne tikai atjaunot drošības un mājīgumu izjūtu ikdienā, bet kopā ar cietušo pieņemt jauno skarbo redzējumu par cilvēku esamību. Papildus arī palūkoties, kura no esamības fundamentālajām struktūrām cietušo ir sevišķi ievainojusi. Tas ir palīdzēt apjēgt, kas tieši, kuri zaudējumi tieši, kuri draudi, nenoteiktība, kāda netaisnības izjūta, kāda dusmu un baiļu vai citu spēcīgu afektu esamība eksistē šajā brīdī. Pēctraumas izaugsme, un tā pēdējā laikā tiek ļoti daudz pētīta, iespējama, ja sastopoties ar savu eksistenci kā veselumu, saglabājas spēja aptvert šo esamību visā biedējošā patiesībā un pieņemt tās neizbēgamību. Tas ir apzināties savu paradoxālo iespēju būt šajā pasaulē. Kaut arī skatījums uz klienta traumu un palīdzība traumatisko pieredzi pārdzīvojušam vairs nav saruna tikai par palīdzētāja izdegšanu. Tas palīdz labāk saprast, kādēļ ir tik augsts risks, ka strādājot vidē ar emocionāli smagu saturu, kas skar ne tikai ikdienas drošību un funkcionēšanu, bet arī visām cilvēciskām būtnēm kopīgās fundamentālās eksistences struktūras palīdzētāju skar liecinieka trauma. Tādēļ tikpat svarīgi, kā cietušiem izstāstīt savu stāstu, arī palīdzētājam ir svarīgi izstāstīt un apjēgt savu liecinieka traumas stāstu, saņemt atbalstu kopīgā apziņā un apliecinājumu par nepieciešamību uzturēt savas ikdienas aktivitātes. Iesaistīšanos interešu kopās un grupās, uzturēt personīgās attiecības, atpūsties. Savas drošumspējas uzturēšanai un atjaunošanai palīdzētājam ir nepieciešams regulāras supervīzijas, iespēja izstāstīt un izvērtēt savu stāstu par sevi, savu klientu un savām attiecībām, kas saistītas ar darba pienākumu veikšanu. Tas ir palīdzības sniegšana. Pretējā gadījumā ir augsts risks, ka nebūs iespējams savu eksistenci ne tikai saistībā ar darba pienākumiem, bet arī saistībā ar personīgo dzīvi, uztvert kā nedalītu veselumu. Nebūs iespējas pieņemt biedējošās pasaules neizbēgamību un turpināt kvalitatīvu palīdzības sniegšanu. Supervīziju uzskatām ne tikai par palīdzošu darba efektivitātes palielināšanai, bet arī izdegšanas, tas ir darba spēju izsīkuma prevencijai. Tā kā psihotrauma, liecinieku traumu ieskaitot, ir saistīta ar tādu psihiskās aizsardzības mehānismu kā šķelšana, tad traumas pārstrāde un dziedināšana ir saistīta ar pretējo procesu – sintēzi. Tā kā jebkura psihotrauma, liecinieku traumu ieskaitot, savas radītās spriedzes dēļ var būt izdegšanas provokators, tad atzīstot sevī psihotraumas radītu sašķeltību, ir nepieciešams atjaunot psihisku veselumu. Un šī ir viena pieeja sevis veseluma atjaunošanā, balstīta uz Hēgeļa dialektiku. Hēgelis
uzskatīja, ka cilvēks, pateicoties savām loģiskajām spējām, izziņas procesā var pacelties jaunā domāšanas līmenī un tādējādi pārvarēt pretrunas, jeb traumas gadījumā psihiskas sašķeltību. Fišera traumas terapija, dialektiska, psihodinamiska pieeja traumatiskās pieredzes pārstrādē, kas ļauj atjaunot intrapsihisko veselumu. Tās pamatprincipi ir sekojoši. Pārdzīvoti traumatizējoši notikumi sašķelj psihi. Šķelšana darbojas kā psihiskas aizsardzības mehānisms un ļauj mazināt ciešanu izjūtu. Aizsardz reakcija samazina trauksmi un bažas par sevi līdz izturamam līmenim, bet tie liek atteikties no savām vajadzībām, kas ir pretrunīgas un traumas apstākļos nerealizējamas. Un traumas pieredzes pārstrāde ļauj atjaunot vajadzību apzināšanos un apvienot tās jaunā, augstāka līmeņa vajadzībām. Es piedāvāju šeit un tagad izdarīt simbolisku sava palīdzības sniedzēja veseluma atjaunošanu, ja to ir skārusi liecinieka trauma, un sajušanu, ja stresa izturība pret cietušā stāstu un esošo situāciju ir bijuši stabila. Liecinieka traumas radītais stress pamatojas tajā, ka tā rada intensīvus pretējus efektus. Parasti tās ir bailes un dusmas. No vienas puses tās ir bailes un emocionāla distancēšanās no traumas stāsta, lai nejustos tajā iesaistīts, nejustu bezpalīdzību saistībā ar ciešanām, kuras izjūtu otrs cilvēks. Nejustu savas ciešanas, kad otra ciešanas ierauj, iesaista. No otras puses ir morālais riebums saskaņā ar savu vērtību sistēmu. Mēs taču dzīvojam pēc šīs sistēmas, kad cilvēka dzīvība ir vērtība, kad cilvēka dzīve ir vērtība, kā mūsu emocijas ir vērtība, kā nevienam cilvēkam nav tiesības pārkāpt otra cilvēka robežas, iznīcināt otru cilvēku, būt vardarbīgam un apmierināt savas vajadzības vai vēlmes, nerēķinoties ar otru. Šāda vērtību sistēma ir gadsimtos ilgi izveidojusies. Nu labi, negluži gadsimtos, bet pēdējā gadsimtā, kopš mēs esam sākuši runāt par cilvēku tiesībām gan. Un šo vērtību sistēmu sagraušana, jeb pārkāpšana, rada morālu riebumu. Un šāda izjūta ir normāla. Vardarbība rada dusmas pār vērtību pārkāpšanu, un traumas stāsts apliecina, ka vērtības ir pārkāptas. Bet bailes vedina uz pasivitāti attiecībā pret otru cilvēku, dusmas savukārt uz aktīvu rīcību. Bailes liek mums attālināties, bailes liek kļūt pasīviem, neiesaistīties, bailes mūs pasargā no ciešanām. Dusmas ved mūs uz aktīvu rīcību, uz iejaukšanos, uz vērtību sistēmas sakārtošanu, atjaunošanu, uz to, lai tas, kurš ir vērtību sistēmu sagrāvis vai pārkāpis, lai tas, kurš ir iznīcinājis, saņemtu sodu, vai lai viņam būtu spiests atjaunot šo vērtību sistēmu.
Bailes balstās vajadzībā sargāt sevi no ciešanām. Dusmas vajadzībā saglabāt savu identitāti, ko nosaka vērtību sistēma, un rīkoties saskaņā ar vērtību sistēmu. Kā sargāt sevi no ciešanām un vienlaikus nepazaudēt sevi? Kā rīkoties un vienlaikus neļaut sevi iznīcināt? Pie tam, ja mēs runājam par palīdzības sniegšanu, kā vienlaikus palikt kontaktā gan ar sevi, gan ar otru. Patiesībā ir tikai viena atbilde. Tā ir empātija pret sevi un otru. Pavisam vienkārši empātiju var uztvert kā citu spēcīgāku līmeņu stāvokli. Pats pirmais ir sajust otra jūtas. Sajust, ka otrs jūtas slikti. Sajust, kā otrs jūtas slikti. Sajust, ka otram ir ciešanas. Otrs līmenis būs apzināties savu reakciju, savu emocionālo reakciju uz otra ciešanām. Nevienmēr tas būs viens un tas pats. Ja otrs cilvēks cieš, ja viņam sāp, ja viņš izjūt zaudējumu, mūsos tas var aktualizēt gan ciešanas, kurām līdzīgas esam pārdzīvojuši, gan dusmas, gan arī bailes, kā var atkārtoties ar mums saistīta līdzīga ciešanu situācija. Tātad ar empātiju vai līdzcietību jāuztver nevis otra cilvēka emociju pārņemšana un saplūšana ar viņa pārciesto un zaudēto, it kā kļūstot par otru, bet vērīgums gan pret otru, gan pret sevi, apzinoties un saturot savas emocijas un adekvāti ar līdzjūtību reaģējot uz otra reakcijām. Tieši par to arī runāsim pēdējā nodarbībā, kas pilnībā būs veltīta refleksijai un prasmēm, kas aprūpes un palīdzības procesā var palīdzēt novērst izdegšanas riskus un atjaunot resursus. Tātad, ja pārdzīvotie traumatizējošie notikumi ir radījuši pretējas, spēcīgas izjūtas, traumu pārcietušajā tas ir vienmēr, bet bieži vien arī tas ir palīdzētājā kā lieciniekā, tad skaidrs, ka palīdzētāju ir skārusi liecinieka trauma. Vienlaikus šī sašķelšana, kas rada iekšēju diskomfortu, liecina, ka psihē darbojas aizsardzības mehānisms. No vienas puses šī šķelšana rada iespēju distancēties, attālināties no pārdzīvotā. No otras puses, pārdzīvotais cenšas palikt aktīvs mūsu apziņā, lai tiktu kā pieredze integrēts. Vienlaikus ir šī spriedze starp abām pretējām tendencēm mūsu psihē.
aizsarga reakcijas, samazina trauksmi un bāžas, bet liek vienlaikus attiekties no savām vajadzībām. Tas nozīmē, ka traumas pārstrāde ir nepieciešama ne tikai traumatizētajam palīdzības saņēmējam, bet liecinieka traumas pieredzes pārstrāde ir nepieciešama arī palīdzības sniedzējam. Traumas pieredzes pārstrāde ir tā, kas ļauj atjaunot vajadzību apzināšanos un apvienot šīs pretējās tendences. Šajā gadījumā bailes un tendence distancēties un dusmas un vajadzību rīkoties. Ir svarīgi, kā aprūpes un palīdzības procesā mēs izmantojam tādus spriedzes mazināšanas paņēmienus, kas patiešām ļauj mums uzturēt kvalitatīvu palīdzību tiem, kuriem palīdzība ir nepieciešama. Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam Ukraiņu bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments.